Latviešu biedrība Īrijā ik gadu māja 1. svētdienā, atzīmējot Latvijas neatkarības atjaunošanu, Dublinas vēsturiskajā kvartālā Templbāra rīko Latviešu kultūras svētkus. Šogad, atzīmējot vēsturiskā notikuma 35. gada dienu, tie notika jau 14. reizi un tieši 4. maijā. Latvijas vēstnieks Īrijā Juris Štalmeisters, uzrunājot svētku dalībniekus, aicināja izjust to, ka visi esam savējie un pauda prieku par iespēju svētku svinēt, lepojoties ar savu kultūru un tradīcijām. Esmu saviļņots līdzīgi, kā tas ir bijis jau pēdējos 3 gadus, kad tiešām mēs latvieši šeit varam soļot pa Dublinas ielām un svinēt mūsu latviešu valodu, kultūru, tradīcijas, un šogad, kas ir īpaši arī svinēt mūsu 4. maiju, mūsu neatkarības atjaunošanas 35. gada dienu. Tā kā sajūtas vienmēr ir lepnums, saviļņojums un prieks par mums un lepnums par mūsu latviešiem. Es domāju, ka ļoti svarīgi tiešām šī vienotības sajūta, to, ka mēs visi esam savējie, ka mēs spējam būt kopā, viens otru atbalstīt, un tas arī ir mans kā vēstnieku uzdevums censties maksimāli vienot latviešus šeit Īrijā, atbalstīt dažādos pasākumos, notikumos un, protams, kopīgi svinēt, kas ir arī viens no šīs dienas galvenajiem uzdevumiem - svinēt valsts svētkus. Svētkus ievadīja košs un krāsains dalībnieku gājiens pa vecpilsētas ieliņām. Tūristi un pilsētas iedzīvotāji smaidu un sveicienu pavadīti uz svētku laukumu virzījās tautas tērpos ģērbtie Īrijas latviešu mākslinisko kopu dalībnieki, lieli un mazi dziedātāji un dejotāji, nedēļas nogales skoliņu bērni, viņu vecāki un skolotājs, kā arī viesi no Latvijas. Daudz plašāk nekā citkārt šogad svētkos bija pārstāvēts arī citu zaļajā salā dzīvojošo tautību kopienas. Nevien mūsu kaimiņi igauņi un lietuvieši, bet arī afrikāņi, mongoļi, ķīnieši un brazīlieši. Latviešu biedrības Īrijā priekšsēde un svētku organizātoru komandas līderi Inga un Grietiņa Dārziņa atzina, ka šie svētki ir nozīmīgs notikums latviešu kopienas kultūras dzīvē. Šobrīd tas jau ir izaudzis kā tāds atskaites punkts visām mākslinieckajām kopām Īrijā, latviešu mākslinieckajām kopām. Un visi jautā, kad tad kultūras svētki būs un vai būs tajā pašā vecpilsētā, un ļoti gaida un vienmēr atbalsta. Un ir prieks, ka tik daudz latvieši ir kopā un jau vairāk kā 14 gadus, un šogad vēl ar mums ir kopā arī 7 citu kopienu ļaudis, kurus mēs esam pieaicinājuši ciemos, lai druscītiņā atsvaidzinātu, ne bet atšķaidītu to latviešu kultūru. Organizēt šāda mēroga svētkus Dublinas vecpilsētā nav tiešām lēts prieks, un tas ir dažbrīd tāds izaicinājums. Vienmēr ir tāds gandarījums, un jo vairāk gadi iet, jo vairāk tu tā atskārt, ka tas ir tāds, izbaudiet šo procesu. Un arī šogad arī komandā mums ir nākuši jauni cilvēki klāt, un mēs jūtam, ka tiešām mēs šoreiz izbaudām to organizēšanas procesu. Pats galvenais, ja tu kā organizators izbaudi organizēšanas procesu, tad arī cilvēki, kas atnāk uz tiem svētkiem, jūtās ļoti skaisti un gaidīti. Svētku laukumā gandrīz visas dienas garumā valdīja priecīga kņada. Skaņēja kordziesmas, pieaugušo un bērnu koru izpildījumā, dancī griezās gan lieli, gan mazi dejotāji. Skatītāju vidū varēja manīt gan latviešu kopienas pārstāvis, gan tūristus un vietējos iedzīvotājus, kuri ar lielu interesi vēroja notiekošo. Svētku viesi no Latvijas šoreiz bija Pauls Stradiņas Limnītes sieviešu koris Stradiņas. Mēs gribam nest savu kultūru un palīdzēt Īrijai savu kultūru atjaunot, turpināt, veicināt, būt kopā. Kādas ir sajūtas būt tik tālu no Latvijas svētku dienā? Ļoti jaukas. Meitenes. Ļoti pacelājošas, ļoti apvienojošas. Mēs tiešām jūtamies sagaidīti un jūtamies tiešām iederīgi. Paldies! Gan lieli, gan mazi svētku koncertu dalībnieki atzina, ka ar prieku izbauda svētku sajūtu un kopā būšana ar savējiem, kā arī iespēju vietējiem iedzīvotājiem parādīt latviešu kultūru un tradīcijas. Man ļoti patīk dejot. Jā. Tieši latviešu tautas dejas, Jā, tieši latviešu. Cik ilgi tu dejo? 5 gadus, man liekas. Kuro reizi jau tu piedalīsies šajos svētkos? Par daudz. 4 varbūt. Kāds ir tavs sajūtas? Ļoti esmu tik priecīga, es nevaru sagaidīt visu. Es nevaru vienkārši izsatikt, wow.
Mēs parādām arī citu tautiešiem, kādi ir latvieši, ko mēs mākam, kā mēs dziedam, kā mēs dejojam, un kādi mēs izskatāmies, jo viņiem patīk mūsu tērpi. Vēl es varu piebilst to, ka ir jāsaka paldies mūsu mammai, jo mūsu mamma vienmēr ir dziedājusi, un ne tikai vienā, vairākos koros. Viņai ir 82 gadu, un viņa vēl joprojām dzied. Tā kā paldies mammītei par to labo dziedāšanas gēnu, ko tu mums esi devusi. Mēs šeit dzīvojot ārpus Latvijas arī visu parādam. Turpat laukumā bija izvietotas tirgotāju telts, kurās varēja iegādāties dažādus latviskus gardumus, suvenīrus, rotas un citus amatnieku darinājumus. Ir interese, jā, ir labi nāk. Sākums bija ļoti liela interese pašā sākumā. Izpirka visu. Jā, gandrīz. Bet tu ir palicis vēl, ir forši. Šis ir jūsu biznesa. Kāpēc tās ir tieši latviskās lietas? Gribējās to latviskumu ienest mums šeit dzīvojošajiem latviešiem ārzemēs, jā. Lai nepazūd. Lai tuvāk sirds viņai. Kopumā Latviešu kultūras svētkos Dublinā valdīja prieka pilna atmosfēra. Smaida rotāja nevien dalībnieku, bet arī skatītāju sejas. Īpaši tad, kad arī viņi tika ievilkti jautros dančos un rotaļās.